Teodoru vakarā ielidoji, tagad trīs periodi nospēlēti un ar papildlaiks pusītē. Kā jūties? Labi, es domāju, ja skaitīt, ka tikai vakar atvidoju, tā labi. Protams, bijis agrāk jūties labi, kad bija iespējami atpūties, bet tā nesanāca šoreiz un es domāju, bija labi. Jā, mums nav daudz zināms, kā tev klājās tur Ziemeļamerikā, nespēlēji, kāds bija tavs režīms, cik daudz tu biji uz ledus, cik zālē trenējies? Zāle un ledus bija katru dienu, tur mēs trenējamies starp sevi, tā kā būs bija apmēram 10 cilvēki, tā kā rezerva komanda, un katru dienu no rīta bija treniņš un zāle, un, protams, tas palīdzēja, lai būtu forma laba, un tas bija, nedēļu tur patrenējies un tagad tu šeit, un tas, protams, palīdzēja, ka katru dienu uz ledus bija. Jā, starp Rāļiem Bukartiem tev ielika pa vīdu starp viņiem praktiski. Jā. Kāda bija sapratne? Es domāju, bija labi. Es ar abiem diviem nekad nespēlēju, bet viņi abi ļoti gudri, ļoti meistarīgi. Un es domāju, ar viņiem viegli spēlēt kopā. Kā vispār jūties laukumā, es redzēju, baigi pārdzīvoju ļoti pēc tās iespējas, kur neizmantoju. Kā vispār jūties laukumā? Neslikti, protams, jā. Bija vairāk momenti un es domāju, varējām iemest mūsu maini vēl vismaz divas. Un, bet tā ir hokejs un nākošu spēle to jāuzlabo. Jā, laikam esi priecīgs, ka rīta brīvs, vai ne? Jā, būtu labi patrenēties drusku, tur pajūtāt ripu, ar kājas pastrādāt tā, lai uz nākošu spēle labi jūtiesies. Vācija, Dānija, es vispār domāju, es zinu tās komandas? Protams, jā, pagājušajā gadā pret viņiem spēlējām, un es atceros pagājušajā gadā pret Vāciju bija tad laba spēle, ka žāl, ka nesanāca uzvarēja, bet šogad ir vēl viens šanss.